Re, viss ēters ir te! Rakstniekam Jākabam Janševskim šodien apritētu 155 gadi. Latviešu literatūras vēsturē viņa romāni atstājuši nozīmīgu kultūrvēsturisku ieguldījumu. Īpaši lepni par sava novadnieka veikumu ir viņa dzimtā Nīgrandes pagasta ļaudis, kas rūpējas par rakstnieka piemiņas saglabāšanu. Viens no jubilejas pasākumiem ir kultūrvēsturiska ekskursija pagastā. Vairāk stāsta Skrundas televīzijas kolēģi Ieva Benefelde. Pie Kalnu kultūras nama Nīgrandes pagastā sapulcējušies tie ļaudis, kuri vēlas doties nelielā kultūra vēsturiskā ekskursijā un tā atcerēties savu dižnovadnieku rakstnieku Jākabu Janševski un atzīmēt viņa 155 gadu jubileju, jau ar savu pirmo kultūra vēsturisko romānu piecos sējumos Dzimtene, kur ar pārtraukumiem rakstīja 40 gadus, rakstnieks ir uzcēlis pieminekli ne tikai Kurzemē, bet visai Latvijai, ļaujot mums šodien uzzināt, kā cilvēki dzīvoja, kā runāja, ko domāja, par ko strīdējās 19. Gadsimta beigās. Līdzīgi kā Krišāns Barons brāļi Kaudzītis un Imants Ziedonis, arī Jākabs Janševskis bija ceļot mīlētājs, kurš tad, kad jau dzīvoja Rīgā, nepārtraucik vasaru doties uz Kurzemi, turpinot vākt ziņas un faktus par ļaudīm un notikumiem. Viena no pieturām ir pie piemiņas akmens dzimtene Bandava Janševskis, kas novietots ceļgalā uz viņa dzimtajām mājām Kalna Krīcmaņiem. Vēsturiskās mājas gan vairs nav saglabājušās, bet tagadējie saimnieki turpina rūpēties par rakstnieka piemiņu. Zālītē vienmēr jābūt nopļautai. Ir arī tāda ekskursanta, kas uznāk augšā. Tas nekas, ka tie ir akmens, viņi uznāk augšā un vienkārši rodas. Un arī tad ir jāzina kaut ko pateikt, jo viņam kaut kas interesē. Jākabam Janševskim Nīgrandes vēstures klētī ir veltīts pirmais stāvs. Tie ir ne tikai vizualizācijas no romāna Dzimtene, bet arī dažādas personīgās lietas, fotogrāfijas un dokumenti. Tas ir oriģinālais paši Jākabs Janševskis kabats portfels ar iniciāļiem. Meitas piemiņas klāde vairākās valodās. Nu, ir jau tā, ja mēs savu vēsturi necienīsim, negodāsim un necelsim saulītē, nu, tad jau no mūsu pašiem arī dieskās nebūs. Tā kā darbojos lasītāju klubiņā Lubinieki, un šoreiz ir tēma arī pa Jākabu Janševski. Vai lasot to romānu, es jau arī izdzīvoju tās, nu, to romānu līdz tā lasot. Liek aizdomāties par to, kāds bijis tas laiks un kā ir mūsdienās. Ekskursijā sastapām arī darba grupa, kas Nīgrandes pagastā vasarā rīkos pasaules latviešu 3x3 saietu, kura simboliskā tēma būs koks. Šodienas pasākums mūs ļoti saista ar to, ka mēs izpētām savus saknes. Novērtējam savus saknes. Ekskursija piestāja arī pie vēl kāda nozīmīga novadnieka jaunotviešu publicistu un skolotāja Andreja Spāģa piemiņas vietas. Viņš sevi nesaudzējot izlietoja zemnieku bērnus. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.